Ja jums ir jautājums, vai XTB vai Interactive Brokers ir labāka izvēle, jūs esat nonācis pareizajā vietā. Šajā video es salīdzināšu abus brokerus un palīdzēšu jums izlemt, kurš varētu jums labāk atbilst. Un, ja domājat par konta atvēršanu, zemāk esošajā aprakstā atradīsiet saites uz īpašajiem piedāvājumiem. Sāksim! Vispirms drošība. XTB ir kotēts Varšavas fonda biržā un regulēts ar augstākajām iestādēm, piemēram, FSA, FCA un SAISEC. Klienta līdzekļi tiek glabāti atsevišķos kontos, un fakts, ka XTB ir publiska uzņēmums, pievieno vēl vienu caurspīdīguma slāni. Interactive Brokers no otras puses ir arī publiski kotēta uzņēmums, tirgots Nasdaq biržā un regulēts ar daudziem augstākās līgas uzraudzības iestādēm, tostarp SEC un CFTC ASV, FCA apvienotajā karalistē un ASIC Austrālijā. Klienta līdzekļi ir atdalīti, un ASV tie ir aizsargāti ar SIPC apdrošināšanu. Ar vairāk nekā 40 gadu pieredzi biznesā, Interactive Brokers plaši uzskatīts par vienu no drošākajiem starpniecības uzņēmumiem pasaulē. Tātad, runājot par drošību, abi starpnieki ir uz vienāda stabila līmeņa, ir neizšķiets. Tagad paskatīsimies uz tirdzniecības platformām. XTB piedāvā pārlūkprogrammas bāzēta platformu, kā arī mobilās lietotnes Android un iOS ierīcēm, kā darbojas gludi un sniedz piekļuvi visiem klasiskajiem tirdzniecības rīkiem, tehniskajai analīzei, indikatoriem, zīmēšanas rīkiem un stratēģijas veidošanai. Lai atvērtu pozīciju, vienkārši izvēlieties aktīvu, ar teles labo pogu noklikšķiniet un izvēlieties jauns pasūtījums. Jūs saņemsiet vienkāršu pasūtījumu logu, kurā varēsiet iestatīt tirdzniecības apjomu, maržu, peļņas mērķi un zaudējumu apturēšanu. IBKR galvenā platforma Interactive Brokers ir Trader Workstation, kas ir viena no vismodernākajām platformām nozarē. Tā atbalsta tirdzniecību ar akcijām, ETF, valūtu, opcijām, nākotnes līgumiem un obligācijām vairāk nekā 150 globālajos tirgos. Sākotnējam lietotājiem IBKR arī piedāvā vienkāršotu mobilo lietotni, kas ļauj viegli ieguldīt akcijās un ETF. Tātad, kura ir labāka? Manuprāt, ja vēlaties tirgot neatkarīgi ar vienkāršu un mūsdienīgu platformu, XTB ir priekšrocība. Bet, ja jūs meklējat piekļuvi globālajiem tirgiem un profesionālas klases instrumentus, Interactive Brokers varētu būt piemērotāka izvēle. Nākamais runāsim par noguldījumiem un izņemšanām. XTB jūs vienkārši pārslēdzaties uz savu reālo kontu un klikšķiniet uz oranžās pogas apakšējā kreisajā stūrī. Jūs varat iemaksāt ar karti, bankas pārskaitījumu vai vietējiem maksājumu veidiem, atkarībā no jūsu valsts. Oficiālais minimālais depozīts nav, bet reāli iesaku sākt ar vismaz 200 USD. Interactive Brokers depozīti parasti tiek veikti ar bankas pārskaitījumu, ar ierobežotu atbalstu citiem maksājumu veidiem. Vairumā kontu nav oficiālas minimālās iemaksas, bet maržas tirdzniecībai ieteicams lielāks bilances apjoms. Izņemšanas ir uzticamas, bet apstrāde var aizņemt dažas darba dienas. XTB šeit ir priekšrocība, jo tas ļauj izmantot vairāk vietējo maksājumu metožu un padara procesu vienkāršāku. Kas novad pie maksu? XTB ir viens no lētākajiem brokeriem tirgū. Starpības uz euru USD sākas no 0,1 punktiem, vidēji ap 0,8. Akcijas un ETF ir bez komisijas līdz 100 000 mēnesī, un virs tā jūs maksājat tikai 0,2%. Valūtas konversijas maksa ir 0,5% un nav izņemšanas maksu. IBKR interaktīvie starpnieki ir ļoti konkurētspējīga maksu struktūra, īpaši ASV akcijām un ETF, kur komisijas var būt pat $0. Citās tirgos tas izmanto pakāpenisku cenu modeli ar ļoti zemām paraksta vai līguma izmaksām. Forex starpības var būt gandrīz nulles, bet piemērojamas komisijas. Tas ir ārkārtīgi lēts profesionāļiem, lai gan iesācējiem cenas var šķist sarežģītākas nekā XTB. XTB piedāvā zemākas maksas un stiprāku īpašo platformu neatkarīgai tirdzniecībai. Savukārt Interactive Brokers dod jums piekļuvi globālajiem tirgiem, profesionāliem rīkiem un dažiem no zemākajiem komisijas maksājumiem pasaulē. Mūsuprāt, XTB izceļas ar vienkāršību un pieejamību, savukārt Interactive Brokers ir labāka izvēle pieredzējušiem un profesionāliem tirgotājiem.
Aprakstā atradīsiet saites uz īpašajiem piedāvājumiem abiem brokeriem, tāpēc pārbaudiet tās, ja esat gatavs sākt. Ja šis video jums bija noderīgs, neaizmirstiet atstāt patīkamo vērtējumu un abonēt kanālu, lai saņemtu vairāk šāda satura. Paldies par skatīšanos!